Šodien, 12. maijā, daudzviet Eiropā savu pirmizrādi piedzīvoja jaunākais Ridlija Skota meistardarbs Robins Huds ar Raselu Krovu galvenajā lomā. Leģendām apvītais Robina Huda tēls ir pazīstams jau paaudzēm ilgi. Viņa varoņdarbi, taisnīgums un piedzīvojums ir iedvesmojums nevien maziem, bet arī lieliem. Šī filma ir stāsts par to, kā leģenda par Robinu Hudu aizsākusies. 13. gadsimts, Anglija. Pēc karaļa Ričarda nāves Robins atgriežas no dienesta armijā un dodas uz Nottingemu, lai atdot kādu kritušā bruņinieku zobenu viņa tēvam. Viņš iemīlas enerģiskajā lēdijā Merionā, kura gan ir diezgan skeptiski noskaņota pret viņu un viņa nolūkiem. Cerēdams iekarot Merionas sirdi un glābt ciematu, Robins kopā ar saviem biedriem stājas pretī netaisnībai un uzsāk sacelšanos, kas uz visiem laikiem izmainīs lietu kārtību. What we ask for is liberty. Liberty by law. Šī filma man patika. Man pašām patīk ideja par Robinu Hudu un pa vēsturi tā laika interesanti saistībā ar Anglijas politisko situāciju un viņas strīdiem, mēģinot atlīties no, teiksim, tā laika Romas ietekmes un karaļu uzliktie nodokļi un tā tālāk. Man tas interesēja tieši nevis kā filma pati, bet pati ideja, kā tas viss tālāk attīstījās. Robins Huds tas ir viens no tādiem piedēklīšiem visā tajā lielajā politiskajā notikumā. Tas ir realitāte, un tā laikā bija, kad Anglijā uzdika nodevs 1000 zelta sterliņu mārciņas bija jāmaksā Romai. Tad katru gadu Anglijas tautas iedzīvoja ļoti lielā nabadzībā, un karalim Džonam bija ļoti liels problēmas un viņu feodāļiem, un ar to radās tautas pretestība. Un es tāpēc ar šo filmu atnācu. Es vienkārši gribēju atsvaidzināt atmiņā. Rasels Krovs man arī patīk. Es agrāk skatījos seriālu, kur Robins Huds staigāja ar botēm. Paldies Dievam, šeit nebija nekādas botas, un šeit bija, viss tā vēsturiski tā labi. Es domāju, tas jau ir folklorizējies tēls visā pasaulē, gan Padomju Savienībā bijušajā, gan arī Anglo-sakšu zemēs visi zina, ka ir tāds Robins Huds no Nosingēmas. Filma, diezgan laba, sižets labs un vēsturi var apstīt diezgan interesantā veidā, ja negribas mācīties ar grāmatām. Ka Robins Huds ir reāla būtne, reāls cilvēks, vai tomēr tas ir izdomājums? Man tā liekas, ka Robins Huds ir katrā mūsos. Un salīdzinājumā ar citām Robina Huda filmām, kas ļoti daudz ir taisītas, kā jums šķiet šī filma? Vispār šī ir pirmā, ko es redzēju, bet salīdzināt ar Multeni diezgan līdzīgi. Robins Huds ir reāla vēsturiska būtne, vai tas tomēr ir izdomājums? Tas viss ir izdomājums. Protams, tas ir no rakstnieka ilgstoši gads jau daudz ir rakstīts par to, daudz vairāk filmas ir taisīts, bet ir tas ļoti interesanti filmi. We find our Robin is as an archer in the ranks of King Richard's army, and he's been on crusade, and now they're on the way back home. I think the idea of Robin Hood is so tied up historically. Was he real? I believe he was real. There was somebody who existed who ignited the flame to this idea, this legend. We understand by telling this story in this big scope how Robin Hood came to be. The inscription on the sword taunts my memory. Maybe it's just my imagination, I don't know. He is well travelled, and he's seen a variety of different ways that people live with each other. Here you go, lad. Oh, thank you, Robin. So when he gets back to England, he's a little surprised that this seems to be the most oppressive place, this place where he knows he was born. In the name of King John, pay or burn. Robin is not called Robin Hood. Robin Hood is actually only a nickname, which explains why you can't find him in history books in reality. I don't know you. Because of the history of the story and how it developed. Your next move will be your last. Disguise and deception are a key factor. We are men of the hood. Merry now at your expense. His quest becomes, I've got to get back to the place I was born in. Along the way, that quest solidifies, and he realizes that
that fate has overtaken him and he has enjoined in something much larger than he thought it was. Cik balles 5 balvu sistēmā jūs pašai filmai dot? 4. Nu, gluži uz izcilību viņi nav. Nu, teiksim, 4,5, lai ir uz ko tiekties. Es dodu 4, jo ir labāks filmas, bet es kā teicu, es atnācu tieši filmas ideju un vēsturiskās un Rasela Krova šī aktiera dēļ. Pārējās tas tā, 4 dod. There is an enigmatic quality, I think, to Robin Hood. What makes him tick? Why does he decide to help people who are downtrodden? He's definitely based with a fundamental notion of fairness. And when fair is not being displayed, then his reaction would be to step in. I think that's a universal connection that everybody makes to Robin Hood. The fact that there's somebody out there that cares enough to try and redress the balance. Vēl tikai 2 dienas, 13. un 14. maijā, kinoteātrī Rīga ir skatāms Eiropas kinofestivāls Eiro kino krāsas. Taču no piektdienas 14. maija kinoteātrī Pareks Plaza būs skatāma Francijas biogrāfiskā drāma Koko pirms Chanel ar Ridliju Skotā galvenajā lomā. Taču jau sestdien, 15. maijā, savu pirmizrādi piedzīvos pašmāju spēļu filmu Tas notika ar viņiem, kas tapusi ar Nacionālā kinocentra atbalstu. Starp citu, filmas kopējais budžets ir vairāk kā 400 000 latu.